Labdien! Labdien jaunajā gadā! 2013. gadā es uzrakstīju grāmatu Jasmīna Baltais mana mūža, jeb Latvijas dziedātājs liktenstāsts. Es to izdarīju, lai pastāstītu patiesību un lai pieliktu punktu dažādām manas dzīves interpretācijām. Tāpēc visa grāmata un man lasījumi būs dziļi personiski. Un tos, kuriem es neinteresēju, var droši neklausīties. Šodien es gribu pateikt paldies izdevniecībai Jumava, ka viņi noticēja, ka šī grāmata var izdoties. Viņa tiešām izdevās ārkārtīgi skaista, mākslinieciski noformēta. Tieši tā, kā es to biju vēlējusies. Un tā. Ievads. Ja manā dzīvē nebūtu ienācis Raimonds, nenotiktu arī visu aizmirstās dziedātājs Indras Lintiņas atgriešanās. Ar sevi uzceltu vienaldzības sienu jau biju noslēpusies no pagātnes kopumā. Nošķirdamās no visa, kas bijis. Skaistais un nepatīkamais – ciešā sainītī sasiets, dusēja mierīgi. Sirds bija aizmigusi un gatava visu aiznest projām neziņā. Raimonds man palīdzēja atmosties. Mamu, vai Raimonds zina, kas tu esi? Reiz pajautāja Līga. Tu ko? Protams, ka nē. Es kušināju meitu. Raimond, vai tev mamma kādreiz, arī uzdzied? Līga nerimās. Un mērtiecīgā nevainībā palūkojās manī. Ha, tavu mamma jau prot tikai bubināt vannas istabā. Pasmējās Raimonds un turpināja klāt vakariņu galdu. Kādu dienu piezvanīja Dzintra Zariņa no Salgrastiem un uzlūdzu savas jaunās kafēnītes atklāšanu, pajautādama, vai varēšu arī ko uzdziedāt. Brīdi padomājusi, es pieteicu Dzintrai, lai nekādā gadījumā man nepiesaka kā dziedātāji. Bet vienkārši uzaicinu padziedāt kopā ar viesiem, un mēs, protams, bijām vienojušās. Ar Dzintru un draudzējamies jau gadus desmit, sazvanāmies, izsmiemies, paraudam par dzīvi un atmiņām, par skaisto jaunību, bet sapazināmies laikā, kad es strādāju Friča Brīvzemnieka pamatskolā. Viņa bija skolas saimniecības dēļas vadītāja, sirsnīga, vienkārša, ar plašu sirdi. Sākumā Dzintra dziļā stingrībā un nopietnībā kontrolēja, cik apkoptas ir manas klases puķis, cik tīri aizskari un grīda, un tas man bieži vien ļoti kaitināja. Vēlāk atklājās, ka Dzintra ir cilvēks, kas īpaši gādāja par skolēniem, kuriem mājas it kā bija, bet īstenībā ne. Bērnu skolu bieži nāca nēduši, neizgulējušies, novalkātām drēbītēm. Dzintra viņus aiz rokas ved uz ēdnīcu, liekot ieliet prāvu zupas šķīvi, klāt piedodot prāvu maizes gabalu. Trūcīgākajiem arī regulāri tik sarkanā krusta sagādātās drēbes, bet toreiz uz Salgrastiem aizbraucām kopā ar Raimondu, samirkšinājāmies ar Dzintru, es abus iepazīstināju. Kafēnīca īpašniece virpinādam savus skaļos kreļu smieklus, mudināja mūs justies kā mājās, pasniedz silts vakariņas un pēc oficiālām uzrunām un tostiem pie mikrofona tika aicināts Kārlis Ārgals, bieži viesis pie Dzintras mājās. Ar Kārli esam pazīstam sen, viņš no sākta gala ir cīnījies par savu vietu Latvijas estrādes nišā, to var tikai abrīnot.
Viņš neko nenojaušot par manu un Zintras norunu iesāka. Cienījamie viesi, mūsu vidū ir operetes teātras soliste, leģendārā Eduarda Rozenštrauha dziedātāja Indra Jenča. Tagad lintiņa. Palūksim Indru mums ko nodziedāt. Kārlis viesiem pastāstīja, kā ticies ar Eduardu Rozenštrauhu 1991. gada tirzes sestrādē, kur organizēja pirmo festivālu Gaujas laivinieks un galvenais laivinieks, festivāla simbols, bijis pats maestro Eduards Rozenštrauhs, kurš sēdējis simboliskā laivā un ticis uzvilkts uz skatuves. Starp citu, Eduards Rozenštrauhs vienmēr ir bijis ļoti atraktīvs un elastīgs uz dažādu koncertu organizētāju izdomu. Kārļa stāsts par tālajiem gadiem aizveda mani atmiņās un ap sirdi man kļuva smeldzīgi. Eduarda dziesmas. Krūtīs kaut kas sāpīgi iedūrās. Uz mirkli pavīdēja viss nepatīkamais, ko biju dzirdējusi par Rozenštrauhu un viņa dziesmām man promesot no skatuves. Tajā vakarā es sapratu, ka man ir jārīkojas. Negribēju pieļaut, ka laiks, kas daudziem Latvijā palicis prātā kā Eduarda Rozenštrauha dziesmu un slavas laiks, gadiem ejot, strauji tiek aizmirsts. Vai arī atspoguļot, sagrozot faktus. Eduarda apmelošana nekļuva vājāka, bet vēl nekaunīgāka un spēcīgāka. Uzbruka ne tikai vecpiebalgas ūdensrozēm, jaunībai, vaidavai, bet pat zilajam lakatiņam. Sev teicu, Indra mosties. Eduards grimst melos un aizmirstībā. Ko tiešām ir pierādījuši šie 20 gadi neatkarīgajā Latvijā? Varbūt tu vari to nepieļaut. Es zināju, kas man jādara, bet prātā jau var izsapņot daudz ko, bet es tiešām šaubījos. Un es sev to brīd neticēju. Taču toreiz tajos tālajos 80. Kārlis visām nezināmo autoru dziesmām bija pierakstījis Eduarda Rozenštrauha vārdu. Viņš arī turpinās man pārsteigt ar saviem gadu gados savāktajiem materiāliem gan par Eduardu, gan par mani. Es ieklapojos, es neko neteicu, piegāju pie mikrofona. Dziesma pēc dziesmas, tad sākām šķirstīt Kārļa dziesmu kladi. Tās viņam ir daudz un ar visiem pantiem. Dziedājām divbalsīgi un no visas sirds, ko nu vairs. Slūžas bija vaļā, mani neizdziedātie gadi lika sevi manīt. Prieks un laime, stāvot pie mikrofona, tas bija kā cirka zirgam arēna. Raimonds izskatījās apjucis, smaidīja un fotokamerā tvērā mirkļus. Viņš arī izrādījās pietiekami labs aktieris, lai notikušo uztvertu kā pašu par sevi saprotamu.
Tikai vēlāk, naktī braucot atpakaļ uz Rīgu, Raimonds ieteicās. Es jau nojautu, ka tu neesi parasta meitene. Tev, Indra, noteikti ir jādara tas, kas tev padodas vislabāk. Tas, ko tu proti, vislabāk. Raimonda izbeidz. Es esmu aizmirsta. Ir pagājis tik daudz gadu. Nekas. Tu atgādināsi. Raimonda lēmums toreiz bija negrozāms. Raimondā es ieraudzīju raksturu iezīmes, kādas es ļoti cienu vīrietī. Viņš ir domāšanā neatkarīgs. Raimondu nevar ietekmēt, nevar iespaidot, bet ja tomēr, tad tikai nedaudz. Viņš pats savām domām dod komandu. Tādu plecu man vajadzēja blakus jaunībā, bet liktenis izspēlē šo spēli tieši tagad. Tātad tā tam arī visam bija jābūt. Notiek tas, kam jānotiek, un gal galā arī šodien ir nepieciešams katrai sievietei spēks un plecs blakus un mīlestība. Pēc tik daudziem gadiem uznākt uz skatuves. Manuprāt, es to nespēšu. Arī atbalsts un aizmugures Latvijas mazajā izklaides tirgū man nav. Ideju arī nekādu. Cilvēki labi atceras tikai intrigas. Ne jau to, ka es dziedu vai dziedāju, es biju tuvu asarām. Purpināju un staigāju turp un atpakaļ saķērusi galvu. Vispirms tu sāc tikai ar pozitīvom, ar gaišo un skaisto. Tava balss un tu pati, ja esi tā vērta, lai cilvēki gribētu klausīties un skatīties. Mana bučiņa, saulīte, mīlulīte. Raimonds jau smejoties bija apņēmis manus plecus un cieši pieglaudis sev. Incīt, vismaz jāpamēģina taisnība. Šodienas māksla ir pielīdzināma biznesam, bet tu dziedāsi sev un citu cilvēku priekam, saviem cilvēkiem. Nemazums apgrozījies biznesa sfērā, viņš saprata, ka katrai darbībai ir pamats, sākums un ceļš. Raimonds savā ticībā manam talantam nešaubījās. Es nebiju viena, mēs bijām divi. Turpmāk mēs visu darīsim kopā. Turpmāk mēs visur iesim kopā. Pārtraucu nesirds darba, attiecības, iegādājāmies klavieres, atsāku balss vingrinājumus. Raimonds veda mani uz parku, kur ik vakaru skrējām, uz skvošu ar pirti un baseinu. Es gatavojos savam atgriešanās mirklim koncertu uzvedumam spēt atmosties. Arī šobrīd YouTube kanālā ir pieejams gan reklāmas rullītis, gan notikušā koncertu uzvedumā, nu tāds neliels ieskats. Raimonds bija mans treneris, pedagogs, tērpu konsultants, ir tīpaši audumu veikalos, līdzautors, jo es viņam vienmēr visus tekstus esmu izlasījusi priekšā, mēs esmu pārunājuši, kā labāk.
Tekstu un reklāmas rediģētājs, padomdevējs, tiešais visu piedzīvojumu liecinieks, mans mīļotais cilvēks, draugs, atbalsts man un maniem bērniem un maniem mazbērniem. Es savukārt kļuvu vienkārši par laimīgu sievieti, toreiz, kad pār manu galvu gruva safabricētu intrigu blāķis, mana mamīte teica, laiks visu noliek pie vietām. Mamma slimības nogurdināta satvērusi cieši manu plaukstu ar moku izrunāja. Nekad incīt necenties pierādīt pretējo. Nekad. Es to arī līdz grāmatas iznākšanai nedarīju. Nu ko? Līdz nākošajam lasījumam.